Februāris noslēdzās ar augstu laiku. Latvijas austrumos arī biezu sniegu kārtu vietām pat ap 40 cm. Tas faktiski ir neticami, reizēm dzīvojot kādā no rajoniem, kur nav šie 40 cm. Latvija liela, kā mēs zinām. Taču kāds laiks ir gaidāms sākoties martam, kas jau tepat pie sliekšņa, var teikt, klauvējis. Uzzināsim no to kolēģi Tomu Riču, kurš mums arī studijā pievienojas šobrīd. Labrīt, Tom. Labrīt, kolēģi. Labrīt. Augstums tāds, nezinu, gaidīts, negaidīts, bet varbūt pat pārsteidzošs, jo bijām jau sākuši tādās pavasarīgās vēsmās blivināties mēs pāris nedēļām. Atnāca tā pa nopietno, cik ilgi tad uz palikšanu vēl? Šonedēļ, ja salīdzinu ar pagājušo nedēļu, būs siltāks, jo pagājušā nedēļa atgādināšu minus 23,7 grādus Osānos, kas izrādījās ne tikai šī mēneša, bet arī visas ziemas kalendārā zemākā gaisa temperatūra. Tagad uzreiz varbūt tad apskatīsim aizejošo ziemu. Viss augstākais mēnesis ar stabilāko sauli izrādījās 1. Decembris minus 3,1 grāds vidējā temperatūra, janvāris minus 0,8 un provizoriski, cik mums vēl nepilnas divas diennaktas palikušas februārī izskatās, tas būs ar minus 0,8 grādiem. Ja raugāmies uz ziemu kopumā, tad tā ir bijusi tuliņi nākamajā grafikā arī redzēsim ar vidējo temperatūru minus 1,5 grādi, kas ir tieši tāda pati kā pagājušā ziema starp citu, bet kopumā tās prognozes, ka gan Latvijā, gan citur Eiropā ziema būs saucama par siltu, ir piepildījušās, ko mēs ļoti labi arī dzirdam ziņās par to, ka Eiropai gāzi ir izdevies ietaupīt krietni vairāk pat nekā cerēts. Un lai arī šis februāra noslēgums sals šķiet tāds diezgan pamatīgs, tomēr tie minus 23,7 grādi ziemas zemākā temperatūra, protams, ka Latvijai tas ir saucams par siltu. Un uz šo nedēļu raugoties tā tad tik augsts vairs nebūs līdz sestdienai. Gaisa temperatūra pēcpusdienās turpmāk no rītdienas būs stabila virs nulles, 0+5 grādi. Kurzemē zemgalē pat, +5. Jā, Kurzemē zemgalē pat brīžiem +7 grādi. Dažās dienās izskatās trešdiena, ceturtdiena varētu būt ar augstāku temperatūru. Un kas būtiski, protams, ka tiešos saules staros jau sniegs un ledus kusīs krietni vien straujāk, jo tā jau būs marta saule jau no trešdienas, kas sildīs. Līdz citādāk nekā rīt vēl. Jā, noteikti sajūtās pavisam noteikti. Naktīs gan Latvijas austrumos joprojām skaidrām debesīm, saglabājoties brīžiem ap minus 10 grādiem sals, bet tieši Rīgā, Zemgalē un Kurzemē visu nedēļu arī naktīs temperatūra tikai ap nuli, tā ka atkal jāsaka, ka divās daļās Latvija Kurzemē šīs saulainās dienas un jau arī šī diena būs tāda pavasarīga, jo tur sniega ir maz, tas strauji kusīs, tur, kur sniega nav, tiešām pavasaras gaisā, bet Latvijas austrumos sals saglabāsies diezgan ievērojams naktīs arī šonedēļ. Bet ilgākā termiņā raugoties tādu ļoti pavasarīgu ziņu, diemžēl nav, jo no svētdienas, no 5. Marta ilgtermiņu prognožu modeļi visi jau ilgstoši signalizē, ka marta pirmā puse kopumā gan Baltijā, gan Skandināvijā lielā daļā Eiropas austrumu vidienas būs augsta, valdīs arktiskas gaisa masas un šobrīd arī izskatās, ka no 5. Marta, tad nākamā nedēļa, visticamāk, būs ar atkal sala pastiprināšanos. Nu, nav pilnībā izslēgts, ka martā vēl redzēsim Latvijas austrumu daļā minus 20 grādus kādā rītā. Prognozes gan tāls, lai vēl mainītos, bet šobrīd tie signāli ļoti, tā teikt, spēcīgi par to, ka salas Latvijas austrumu daļā varētu vēl būt krietni bargs un tad ļoti pavasarīgu laiku līdz marta vidum vēl mēs nesagaidīsim. Bet atkal sāk šķelties divos gada laikos vienā brīdī tā Latvijas nelielā geogrāfija kā pirms gada pavisam noteikti, jo šonedēļ tie 30, 40 vietām pat tuvu 50 cm sniega, kas ir Latvijas austrumu daļā nenokusīs, bet Kurzemē sniega nebūs un līdz ar to saulainās dienās pēcpusdienās Kurzemē noteikti varēs baudīt sauli. Vakaris arī no Zosēniem saņēma fotogrāfiju, gan tagad nepaņēma parādīšanai, kā izskatās slavenajos Zosēnos. Tur bija izrakta taciņa pagalmā, kurā suns ir ieskauts ar šīm sniega kupenām, kamēr Liepājas pusē zied sniegpulksteņi joprojām. Vēl atjaunošu informāciju par Daugavu. Tur nekas nav beidzies ar to ledus sastrēgumu pie pļaviņām. Pagājušās nedēļas sals ir atkal to sablīvējis. Jēkapilī ledus smuki veidojas un iet upe neaizsalst un pie pļaviņām turpina blīvēties. Un tādēļ brīvdienās pie Zeļķiem, kur arī parastās pirmās ūdens līmeņa svārstības notiek, ūdens līmenis ir kāpis par 3 metriem. Ļoti strauji, iedomājamies. 3 metri tas ir tā kā šeit studijā līdz pusē pēkšņi ūdens būtu. Līdz palieņu aplūšanai gan vēl metrs ir palicis, bet kopumā tās prognozes turpmākajam laikam nav tādā ziņā iepriecinošas. Plūdu risks saglabās, jo austrumos sals būs, upe pilnībā neaizsals, bet ledus veidosies. Labā ziņa, ka nokrišņi šonedēļ būs maz, līdz ar to kopumā upē ūdens līmenis, ūdens daudzums nepalielināsies.
Bet ledus veidosies. Nu skaidrs, pavasari vēl negaidam. Jā, īsumā. Bišķi vēl jāpaciešās. Jā. No, tāpat jau. Ir jau tikai nāks fāzes. Kalendāro mēs tāpat sagaidīsim. Ir gribu, pus 8 no rīta un mēs redzam, ka saule spīd aiz loga. Man liekas, tas ir jau tāds viens. Vai ne? Sagaidījām, jā. Un dubulta gaiši, baltais sniegs kopā ar tādu saulīti. Jā, jā. Arī par to var novērtēt. Paldies. Paldies. Toms arī ieskatu laikā prognozēs kādu šajā nedēļā un pēc tam arī vēl uz priekšu. Martā ar iespējumu salu atgriešanos, kas varētu būt vairāk vai mazāk. Barks, to jau precizēsim, kad nāks.